Latvijas zelta talantiem iemirdzēties palīdz zelta zivtiņa. Debesīs tālu tālu snieg, it neviens vēl neapsnieg. Klausies, kā runā debesīs sniegs, rīt no rīt tev jāapsnieg, dziļi, dziļi tai mīludošai un manai pilsētai skumjajām baltiem jāapsnieg. Apsnigsim, dosim godu tiem, apsnigsim par godu skumjajiem. Svētku nepietiek, snieg, rīt no rīta tev jāapsnieg. Apsnigsim, dosim godu tiem, apsnigsim par godu skumjajiem. Svētku tālu snieg, it neviens vēl neapsnieg. Klausies, kā runā debesīs sniegs, rīt no rīt tev jāapsnieg, dziļi, dziļi tai mīludošai un manai pilsētai skumjajām baltiem jāapsnieg. Apsnigsim, dosim godu tiem, apsnigsim par godu skumjajiem. Svētku nepietiek, snieg, rīt no rīta tev jāapsnieg. Apsnigsim, dosim godu tiem, apsnigsim par godu skumjajiem. Svētku nepietiek. Bravo, Cīra! Bravo! Lieliski! Cīra, cik sen jau tu dziedi? 3 gadus. Un vai tu arī vēl kaut ko nodarbojies? Es spēlēšu klavierēs un viss. Un kādi radoši talanti varbūt tās vēl tev ir, neskaitot to, ka tu arī lieliski dziedi un ka tas tev ir talants? Es labi zīmēju. Tu redz, varbūt tās tad, ja tu tiksi pusfinālā, tad varbūt tās tu zīmēsi un dziedāsi kopā? Nedomāju. Labi, Jāni, tavs viedoklis. Jā, jautājums atkal, cik tev ir gadi? 12. Skaidrs. Jā, ļoti grūti tā tev uzreiz kaut ko teikt. Labi, ļoti labi. Varbūt kaut ko gruzīniski? Labi, lūdzu. Gazapulda hlavila danoši, irime balurstva lebaia, sitpo isešemo ičragulši, titkos gulis karidam rčahia.
Paldies, Cīra! Cīra, varbūt pāris vārdos, par ko bija šī dziesma? Par dabu, par pavasarī. Paldies! Jāni, varbūt tagad tev ir viedoklis. Tagad ir daudz vieglāk. Tas, ko es varu teikt, ir sekojošais. Balss tev ir ļoti skaista. Viņi ir jāturpina kopt, viņi jāturpina mācīties. Noteikti jāmācās visi saistītie jautājumi ar elpu, gan dziedāšana uz elpas, gan īstenībā arī pati elpas ievilkšana. Tas, ko es novēlu tev iemācīties, ir ātrāk uzņemt nepieciešamo gaisu, jo tas īstenībā ir ļoti svarīgi. Es domāju, ja tu turpināsi mācīties, tu varētu būt ļoti, ļoti laba dziedātāja. Vēl tikai, protams, jautājums ir, arī puišiem ir vienmēr balss lūzums, kad viņi paliek lieli, arī meitenēm īstenībā ir tāds balss lūzums, un vēl nav zināms, kas tu beigās būsi. Var jau gadīties, ka tu nemaz ne soprāns nebūsi, bet varbūt, ka pēkšņi alts. Un tad arī ir lietas, kas nāk klāt, kuras jāmācās. Bet es tev novēlu, no sirds novēlu turpināt dziedāt, un tā emociju gamma, ko tu piešķīri šai jau tā skaistajai Raimonda Paula dziesmai, ir tiešām ļoti, ļoti plaša un skaista. Paldies, Jāni! Vai tu gribētu kādreiz uzstāties ar Raimondu Paulu? Jā, ļoti gribētu, jā. Jāna, lūdzu, tavs viedoklis. Jā, es īstenībā saprotu ļoti labi Jānu Ozolu, jā, kāpēc viņam īsti nebija ko teikt, jo arī man mazliet nav ko teikt, jo mani tik ļoti aizkustināja. Tavs dziedājums mani tik ļoti aizkustināja. Kā tu spēji parādīt savu attieksmi pret tekstu, pret melodiju, un tik ļoti tīri un skaidri nodot to mums skatītājiem un klausītājiem, ka jā, ka trūkst vārdu. Paldies! Paldies, Jāna! Agri, lūdzu, tavs komentārs. Paldies par dziesmu, paldies par priekšnesumu, un es visu laiku domāju, kā noformulēt to, ko es domāju, ko es jūtu. Tādēļ, ka citā gadījumā varbūt es teiktu, ka šīs dziesmas teksts un šī dziesma neatbilst vecumam, izpildītāju vecumam, bet Cīra ir meitene, kur uznāca uz skatuves ar ārkārtīgi tādu gaišu auru, ar tādu dziļumu un izpratni par lietām, un neskatoties to, ka viņai tikai ir 12 gadi, viņa šo dziesmu saprata, ko viņa dzied, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, un tas ir brīnumaini tieši šī te variantā, kad viņai tikai 12 gadi. Ļoti bieži šajā vecumā bērni ļoti daudz ko nesaprot. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka būdam šeit Latvijā, viņi ļoti, ļoti mīl savu dzimteni. Paldies! Paldies, Agri! Vai tu gribi žūrijai kaut ko teikt? Paldies! Paldies! Tātad, Agri, 10 sekundes zvaigznei. Paldies tev. Man šis bija vienīgais priekšnesums, ka man tā kā Mikls ap acīm palika. Paldies tev, mīļā. Paldies, Agri. Jāna, tavas 10 sekundes zvaigznei. Nevajag man 10 sekundes. Paldies, Jāna. Jāni, tavas 10 sekundes zvaigznei. Apsveicu, Cīra. No visas sirds tevi apsveicu. Latvijas zelta talantiem iemirdzēties palīdz zelta zivtiņa.